Operācija Melnie komentāri. Delfi galvenajam redaktoram rādām komentārus pie raksta par Indru Salceviču, par mačalku, atplastajām kājām un šmaru. Būtu bijis jādzēš vai nē? O, jā, noteikti. Šiem komentāriem nebūtu vietas normālā mediju vidē. Bet ir un stāv. Jau vairāk nekā pusmēnesi. Proti komentāri rakstīt aprīļa vidū, bet šī intervija notiek maija sākumā. Šādos gadījumos noteikti iesaka cilvēku vērsties pie redakcijas, un mēs šo komentāru, protams, varam dzēst, noslēpt un rīkoties atbilstoši cilvēku interesēm. Jeb sanāk, moderē un sūdzies pats, bet kā ar atbildību portālam LALV, kuram aizvien ir anonīmu komentāru sadaļa, un kurā pret Indru Salceviču bija vesela rupju komentāru gūzma. Runājam ar portāla galveno redaktori un rādām komentārus. Nu, protams, ka šie ir apkaunojoši komentāri, kas noteikti nav patīkami cilvēkam to lasīt. Jā. Bet nu? Protams, ka sabiedrībā atpazīstamām personām, kuras tātad publiski runā par savu privāto dzīvi, nu daļēji ir jāreiknās, ka ne visi ir iecietīgi, un šeit komentāri var parādīties pie rakstiem. Bet dzēst vai nedzēst? Un kuram jāuzņemas atbildība? Nu, viena iespēja, protams, jebkuram ir Indras gadījumā vai jebkurā citā gadījumā cilvēkiem, kur piedalās TV šovos vai iet uz intervijām, vai nu norādīt, vai lūgt arī dzēst šos komentārus, vai noslēgt vispār iespēju komentēt. Jo, protams, pie tādiem slavenību rakstiem mēs to nedaram. Un sanāk, līdz ar to īsti arī neatbild par tur rakstīto. Un raksti, ko gribi. Un jāatzīmē, lai arī lūk ir bijis Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums, Latvijas mediju likumos par mediju atbildību par komentāru sadaļu nav nevārda. Bet kā abu portālu redaktori vērtē Indras Salcevičas iniciatīvu, ka turpmāk visiem komentētājiem būtu jābūt oficiāli identificējumiem un pirms komentēšanas jāpierakstās caur Latvija LV? Tā noteikti ir tēma, par ko ir vērts diskutēt un uzzināt, ko mediji uzrauga par to domā, ko citi mediji par to uzskata, kur arī šī komentāru sadaļa ir varbūt vēl lielāka un plašāka nekā pie mums. Pirmkārt, ir uzteicam, ka cilvēki cenšas būt pilsoniski aktīvi, izmantot savas demokrātiskās iespējas, izmantot manu balsu rīkus. Bet, ja man jāskatās saturiski, tad es uzskatu, ka nav pamata īsti tā jēgpilni runāt par šādu iniciatīvu, jo Latvijā aizvien eksistē vārdu brīvība un satversme neviens nav atcēlis. Satversmē ir minēts, ka vārdu brīvība ir ikvienai personai, nevis tikai tajai, kura var pierādīt savu personas kodu.